Kad piedalies burāšanas sacīkstēs, tu sagaidi izaicinājumu un cīnīties par uzvarētāju vietu. Tu negaidi, ka nāksies cīnīties par savu un savas komandas dzīvību. Jūs iespējams jau esat redzējuši šos stāstus atsevišķi šajā kanālā, tāpēc izmantojiet zemāk aprakstā esošās nodaļas, lai pārietu starp šajā kompilācijā apkopotajiem stāstiem. 2015. gada aprīlī milzīga vētra piemeklē Mobīles līci Alabāmā, Dauphin Island burāšanas sacīkšu laikā. 8 laivas apgāžas un 6 cilvēki neatgriežas. Dauphin Island jahtas sacīkstes ir ikgadējs burāšanas pasākums Mobīles līcī Alabāmā, kas aizsākās pagājušā gadsimta 20. gados. Pavasara pasākums tiek plaši uzskatīts par Meksikas līča piekrastes jūrniecības kultūras svinībām, piesaistot gan pieredzējušus, gan atpūtas burātājus, bet vietējā kopiena izbauda svētkus krastā. Sacensību distance ir 18 jūras jūdzes, sākoties augšējā līcī un šķērsojot finiša līniju pie Dauphin Island tilta līča dienvidrietumu stūrī. Līča vidējais dziļums ir 10 pēdas, un tā virsmas platība ir aptuveni 413 kvadrātjūdzes. To no Meksikas līča aizsargā barjeras salas. Sacensības rotācijas kārtībā rīko 3 jahtklubi – Buccaneers, Fairfairhoopa un Mobīles jahtklubs. 2015. gadā Fairfairhoops jahtklubs uzņemas sacensību koordinēšanu ar 125 laivām un aptuveni 475 burātājiem. 25. aprīļa rītā Mobīles līcī valda viegla brīze, kamēr burātāji gatavojas sacensībām uz piekrasti. Rons Gastons un Hanna Bleloka trenējas trapezē uz kaila. 16 pēdu katamarāna Rons ir 50 gadus vecs. Viņš burā gandrīz visu savu dzīvi. Viņš nostiprina savu drošības jostu un atliecas atpakaļ pāri ūdenim. Hanna ir 15 gadus veca un nekad iepriekš nav kāpusi uz burāšanas laivas. Viņa ir labākā draudzene Rona meitai Sārai. Rona Hobbycat, tāpat kā daudzas citas sacensību laivas, ir pietiekami viegla, lai to varētu ar rokām izvilkt krastā. Visā sacensībām pieteikto laivu flotē ir īpaši būvētas sacīkšu laivas, lielas okeāna jahtas ar labi aprīkotām kajītēm zem klāja, un arī mazākas laivas, piemēram, Rona Hobbycat. Apkalpes ir tikpat dažādas savās prasmēs un pieredzē, kā sacensību laivas. Vairākas stundas pirms sacensību plānotā sākuma vētru prognozēšanas centrs brīdina par stipriem laikapstākļiem visā Meksikas līča piekrastē, tostarp spēcīgām brāzmām, krusu un iespējams pat viesuļvētrām. Pastāv 15% iespēja, ka vējš pārsniegs 50 mezgus, un lielākā daļa brīdinājumu ir no pulksten 11:00 līdz 15:00. Uz ūdens viens no sacensību tiesnešiem par āciju sazinās ar kluba biroju un lūdz izlikt dalībnieku sarakstus ar handikapiem. Dalībnieku un handikapu sarakstā ir kuģu saraksts, un to handikapi, kas ļauj dažādu izmēru un klašu kuģus salīdzināt savā starpā. Birojā sadzird, ka sacensības jāatceļ. Pulkst 07:57, kad burātāji pulcējas līcī uz startu, pulkst 09:30 jahtkluba mājaslapā parādās paziņojums. Sacensības ir atceltas laika apstākļu dēļ. Nacionālais meteoroloģijas dienests Mobīlā izdod bīstamu laika apstākļu prognozi, kam pulkstu 08:08 seko kritiska prognoze ar brīdinājumu par negaisiem no rietumiem. Plakstāt 08:10 atcelšanas paziņojums tiek noņemts no tīmekļa vietnes. Iepriekšējā vakarā mums šeit bija cilvēks no NOAA, kurš sniedz mums laika apstākļu apskatu. Ja esat burājis Mobīles līcī, jūs zinat, ka tas vienā brīdī var būt skaists, citā brīdī mierīgs, un tad pēkšņi var uznākt pērkona negaiss. Garis Gārners, Fairhope jahtkluba komodors, dod pavēli sacensībām turpināties. Viņš paskaidro, ka iepriekš izsūtītais atcelšanas paziņojums ir tikai nožēlojama kļūda. Tas rada zinām apjukumu uz ūdens, tāpēc sacensību starts tiek atlikts no 09:30 uz 10:30. Vētras fronte tagad sasniedz Paskagulas ostu Misisipi štatā, 40 jūdzes uz dienvidrietumiem no Mobīles. Vētra pāršauc Luiziānu ar ātrumu 40 mezgu.
Plakstā 0937 vēja brāzma ar ātrumu 56 mezgli sasniedz Vestkameronas bloka 17 naftas platformu Meksikas līcī, kam seko 72 mezglu brāzma pie Vestkameronas bloka 110 naftas platformas. Šis laikapstākļu vilnis virzās uz Mobīles līci. Plaksta 1045 laivas, kas riņķo Mobīles līcī, gatavojas sacensību startam. Viņi pārbauda savus telefonus un instrumentus, lai iegūtu jaunāko informāciju par laikapstākļiem. 8 laivas atsakās no dalības. 117 seko kluba Komodoru ieteikumam piedalīties sacensībās. Uz 24 pēdu vienkorpusa burāšanas laivas vārdā Razor 17 gadus vecais Leonards Lutons, viņa tēvs un 3 draugi apspriež saņemtos laikapstākļu ziņojumus. Viņi kopīgi nonāk pie secinājuma, ka vētra visticamāk ieradīsies 16:15. Tas viņiem dod pietiekami daudz laika, lai īstenotu savu sacensību plānu. Viņi dosies ar laivu uz Defīnas salu, šķērsos finiša līniju, apgriezīsies un droši atgriezīsies savā mājas ostā pirms vētras frontes ierašanās. Drošības laiva ar sacensību amatpersonām dod signālu atpakaļskaitīšanai. Leonards un viņa komanda dodas ceļā, vadot pārējos. Mazie katamarāni šķeļ ūdeni. To vieglā konstrukcija padara tos par vieniem no ātrākajiem kuģiem sacensībās. Hanna un Rons, burājot ar kilu, izvirzās vadībā. Viņi apdzen 36 pēda vienkorpusa burlaivu vārdā Windnuts, kuru vada Rona draugs Skots Godbolds. Sacensību pirmajā posmā Hanna un Rons sacenšas ar Rona brāli Šeinu Gastonu, kurš burā ar identisku katamarānu. Sacensību vidū Rons veic aprēķinātu manevru. Tā vietā, lai izvēlētos īsāko ceļu tieši uz Dafnes salu, viņš nolēma vispirms lavierēt uz rietumiem un tikai pēc tam pagriezties uz dienvidiem. Šī stratēģija atmaksājas. Aptuveni 14:00 viņi šķērso finiša līniju kā pirmie. Rona brālis Šeins šķērso līniju minūti vēlāk. Gan Rons, gan Šeins nepaliek Dafnes salā. Tāpat kā Leonards un viņa komanda, viņi aprēķina, ka varēs droši nokļūt mājās pirms laika apstākļi pasliktināsies, tāpēc dodas mājup. Neilgi pirms 15:00 debesis rietumos sāk aptumšoties, jo uz Mobīles līci tuvojas pērkona negaiss. Lietus siena aizsedz rietumu horizontu. Rons saka Hannai, ka varētu uzlīt, bet viņš cer, ka viņi paspēs līdz Bakanieru jahtkubam pirms lietus atnāk. Hanna tur rokās pārnēsājam GPS ierīci, kuru viņa bieži pārbauda, lai sekotu viņa progresam. Viņa ir pārsteigta par ātrumiem, ko viņa sasniedz. Viņa uzkar GPS siksniņu sev ap kaklu un ieliek to glābšanas vestē. Vētra, kas sākās Teksasā, pāršauc pāri 3 štatiem, lai sasniegtu Mobīles līča rietumu malu. Pa ceļam tā pārvēršās 3 atsevišķās vētras šūnās. Katra šūna nes sev līdzi augstu gaisu un ledus daļiņas, ko paceļ silts augšupejošs gaiss. Parasti augsta masa vienkārši izkliedētos. Bet, kad vētra pārvietojas pāri zemē, augšupejošā gaisa plūsma tiek pārtraukta, izraisot augstā gaisa un ledus daļiņu nokrišanu uz zemes. Kad šīs ledus daļiņas nokrīt atpakaļ uz zemes, tās rada spēcīgu lejupvērstu gaisa plūsmu. Kad tās krīt un ledus kūst, ūdens iztvaiko, kas pastiprina lejupvērsto gaisa plūsmu un palielina tās spēku. Tas rada augsta gaisa masu zem vētras, kas izraisa spēcīgus brāzmainus vējus. Dzesēšanas efekts pastiprinās, kad tas sastopas ar sausā gaisa slāni ap Mobīles līci. Temperatūrai pazeminoties, gaiss kļūst blīvāks, paaugstinās barometriskais spiediens un pastiprinās vēja brāzmas. Laika novērošanas stacijas ap Mobīles līci konstatē šo temperatūras pazemināšanos un barometriskā spiediena paaugstināšanos. Nedaudz pēc 15:00 viesuļvētras stipruma vēji un milzīgi viļņi pāršauc Mobīles līci. Zibens piepilda debesis, kam sako stiprs lietus un pēkšņas temperatūras kritums. Vētrai pastiprinoties, Hanna sajūt augstā gaisa brāzmu
Un tad mirkli mieru pārtrauc viesuļvētras stipruma vēji. Viņu laiva kaila apgāžas, iemetot Hannu un Ronu ūdenī. Rons satver Hannu un virvi, kas piestiprināti pie laivas. Vējš aizķer apgāzto korpusu un sāk stumt laivu prom no Rona un Hannas. Rons atlaiž virvi un turas pie Hannas. Aptuveni 30 jūdzes uz ziemeļiem Filips Maknamara sāk savu pirmo dežūru kā krasta apsardzes dežūrvirsnieks. Sāk ienākt ārkārtas izsaukumi. Pēc trešā zvana kļūst skaidrs, ka notiek nopietns notikums. Krasta apsardze nekavējoties rīkojas. Varas iestādes cenšas saprast notikuma mērogu, kamēr jūrnieki līcī cīnās par izdzīvošanu. Daudzas laivas nonāk vētrā, un apkalpes locekļi cīnās par izdzīvošanu. Krasta apsardze nosūta vairākus kuģus un lidaparātus, lai meklētu izdzīvojušos. Kad laiva nonāk briesmās un kapteinis izsauc Mayday, šajā izsaukumā ir konkrēta informācija. Kuģa nosaukums, atrašanās vieta, ārkārtas situācijas raksturs un cilvēku skaits uz klāja. Šī informācija sniedz krasta apsardzei ļoti skaidru uzdevumu. Izglābt noteiktu skaitu cilvēku. Kad krasta apsardze sazinās ar sacensību organizatoriem, lai iegūtu kuģu un cilvēku sarakstu, šāds pilnīgs saraksts neeksistē. Jahtklubam ir sacensībām pieteikto laivu saraksts, bet viņiem nav apkalpes locekļu saraksta. Nezinot, cik cilvēku un cik kuģu atrašanās vieta nav zināma, glābšanas darbus kļūst ievērojami grūtāk koordinēt. Krasta apsardzes virsnieks sāk sazināties ar ģimenēm, lai noskaidrotu pazudušo cilvēku skaitu. Rons un Hanna cīnās ar viļņiem un vēju. Rons izvelk savu slapjo telefonu no ūdens necaurlaidīgā futrāļa. Hannai izdodas norādīt glābējiem viņu atrašanās vietu, izmantojot koordinātas, ko viņa iegūst no GPS. Rona brālis Šeins cīnās ar vairāk kārtēju apgāšanos, pirms beidzot sasniedz krastu. Meklēšanas un glābšanas darbi turpinās arī naktī. Pusaudzis Leonards Lutons no jahtas Razor un viņa komanda joprojām ir pazuduši. Viņus straumes ir aiznesušas jūrā. 5 dienas no 25. līdz 30. aprīlim krasta apsardze veic 145 meklēšanas operācijas, aptverot 7,5 tūkstošus kvadrātjūdžu okeāna. Glābēji pārvietojas no viena apgāzta kuģa pie otra, cerot atrast izdzīvojušos. Pēc vairākām stundām ūdenī Leonards tiek izglābts ar krasta apsardzes palīdzību. Viens no viņa apkalpes locekļiem tiek atrasts miris, bet vēl viens nekad netiek atrasts. Jahtklubs saskaras ar prasībām, kuru kopējā summa pārsniedz $7 miljonus dažādās lietās. Viņi ļāva sacensībām turpināties, zinot, ka tajā dienā kādā brīdī līcī iebrāzīsies bargi laikapstākļi. Viņiem arī nebija pilna sacensību dalībnieku saraksta. Sacensību organizatori kopš tā laika cieši sadarbojas ar krasta apsardzi, lai uzlabotu informācijas vākšanu par apkalpēm un laivām sacensību laikā. Taču tas neatbrīvo kapteiņus un apkalpi no laika apstākļu brīdinājumu ignorēšanas. 8 laivas izstājās no sacensībām, uzņemoties atbildību par savas apkalpes drošību. 8 laivas nogrima, 40 cilvēki tika izglābti, 6 jūrnieki ir miruši. Paldies, ka skatījāties! Ja jums patika šis video un vēlaties skatīties vairāk video no šī kanāla bez reklāmām, lūdzu apsveriet iespēju pievienoties mūsu Patreon. Saite ir aprakstā. Jūs varat pievienoties bez maksas vai izvēlēties dalību ar priekšrocībām, sākot no video bez reklāmām līdz agrīnai piekļuvei un tiešsaistes jautājumu un atbilžu zvaniem. Es ar nepacietību gaidu tikšanos ar jums tur. 1979. gada 11. augustā 303 jahtas devās ceļā Fastnet Round the Rock sacīkstēs. Vētrā, kas sekoja, tika pamestas 24 laivas, 5 nogrima, 136 apkalpes locekļi tika izglābti un 15 jūrnieki gāja bojā, kas noveda pie vienas no lielākajām izmaiņām jūras sacīkšu kultūrā šīs sacensību vēstures laikā. Grumelkans ir 30 pēdu pustonnas burāšanas jahta, ko projektējis Rons Hollands un uzbūvējuši laivu būvētāji Kemper un Nikolsons.
Gatavojoties 1979. gada Fastnet sacīkstēm, 6 cilvēku apkalpi kopā piedalījās vairākās jūras sacīkstēs, lai sagatavotos Fastnet Round the Rock sacīkstēm. Viņi visi ir pieredzējuši jūrnieki un labi pārzina šo laivu. Sestdien, 11. augustā, 303 jahtas devās ceļā paredzamos un mierīgos apstākļos. Uz Grumelkanklāja ir kapteinis Davids Sheehans, Davida dēls Matthew, kuram ir 17 gadi, Niks Vorts, Maiks Doils, Deivs Vīlers un Džerijs Minks. Fastneta apliec klinti burāšanas sacensības ir viens no vecākajiem un prestižākajiem notikumiem atklātās jūras sacīkstēs. Ceļojums sākas Kovā, Vaitas salām. Jahtas dodas apkārt Anglijas dienvidrietumiem un tālāk uz augšu, Keltu jūrā. Viņi apbrauc Fastneta klinti uz dienvidrietumiem no Īrijas Cape Clearas salas un pēc tam atgriežas Plimutā. 600 jūras jūdžu garais sacīkšu maršruts aizņem apmēram 6 dienas, lai to pabeigtu. Tā ir smaga pārbaudījuma pilna sacensība, kas pārbauda jebkura jūrnieka gribu un pieredzi. 1979. gadā sacensības tiek vadītas pēc noteikumu kopuma, ko sauc par IOR – Startautiskie atklātās jūras noteikumi. IOR ir punktu sistēma, lai izmērītu jahtu. Pēc šo mērījumu veikšanas jahtai tiek piešķirts handikaps. Handikaps ļauj piešķirt kuģim klasi, kas nozīmē, ka līdzīgas klases jahtas var sacensties savā starpā. Tas arī nodrošina iespēju dažādu klašu jahtām sacensties savā starpā aptuveni vienlīdzīgos apstākļos, piemērojot handikapu. Gadu gaitā dizaineri centās izstrādāt pēc iespējas ātrākas jahtas, kādas IOR noteikumi atļāva. IOR tika mērīts noteiktos punktos, kas ļāva dizaineriem koncentrēties uz šiem punktiem, lai samazinātu jahtas handikapu un būt brīvākiem savos dizainos ārpus šiem punktiem, lai optimizētu ātrumu. Tur ir daudz vairāk nianses, bet būtībā 2 galvenie ātruma aspekti jahtai ir ūdenslīnijas garums un pretestība zem ūdenslīnijas. Jahta kuģo ātrāk, jo garāka ir ūdenslīnija, un jo mazāka ir pretestība zem ūdenslīnijas. Lēns kuģis rada īsu vilni. Palielinoties kuģa ātrumam, viļņa garums un augstums palielinās. Kad viļņa garums sasniedz pusi no ūdenslīnijas garuma, kuģim ir jāsāk kāpt pašam savā vilnī. Jo ātrāk tas brauc, jo lielāks kļūst tā vilnis, un tāpēc tam ir jākāpj lielākā vilnī, kas prasa lielāku ātrumu, radot vēl lielāku vilni. Tas nozīmē, ka ūdenslīnija faktiski darbojas kā ātruma ierobežotājs. Un, kad ir sasniegts noteikts ātrums attiecībā pret ūdenslīnijas garumu, tas vairs nevar kļūt ātrāks. Saskaņā ar šiem noteikumiem Grimaldi garums no pakaļgala līdz priekšgalam bija 30 pēdas. Viņai būtu zemāks handikaps nekā laivai, kuras garums ir 40 pēdas. Tomēr dizaineri var paplašināt viņas korpusu platuma vietā, kas netiek mērīta, faktiski palielināt viņas ūdenslīnijas garumu. Ne tikai tas, bet viņi var samazināt viņas ķīļa izmēru zem ūdens, lai viņai būtu mazāka pretestība zem ūdens. Jahtas, kas ievēro šos dizaina principus, bieži vien ir platākas un seklākas, protams, saprāta robežās. Pareizās rokās un pareizos apstākļos Grimaldi ir nopietna sāncense. Viņai ir pieredzējusi apkalpe un kapteinis, laikapstākļi ir labi burāšanai un sacensības sākas. Līdz 13. augustam flotes atrodas Keltu jūrā. Daži no lielākajiem un ātrākajiem kuģiem jau ir apbraukuši klinti un atrodas atpakaļceļā. Jūra sāk viļņoties, laikam pasliktinoties. Vējš kļūst stiprāks un kapteinis Davids Sheehans nolemj ierifēt buru. Rifs ir cilpu komplekts galvenajā burā. Kad vējš pastiprinās, buru jahta kļūst grūti vadāma, ja pārāk daudz buras ir pakļautas vējam. Tāpēc jūs nolaidiet buru nedaudz zemāk un ar rifa cilpām piesienat apakšējo buras daļu pie buma. Nākamo stundu laikā Davids ierifēs buru ar visiem pieejamajiem rifiem, pirms pilnībā nolaidīs buru. Dienu iepriekš Davids bija pieslēdzies, lai noklausītos jūras laika prognozi, kā viņš to darīja katru dienu vienā un tajā pašā laikā. Jūras laika prognoze ir ikdienas laika prognoze, kas tiek pārraidīta noteiktā laikā pa radio. Visi kuģi var pieslēgties un noklausīties prognozi, lai iegūtu jaunāko informāciju par laikapstākļiem. 1979. gadā šis bija vienīgais veids, kā iegūt informāciju par laikapstākļiem, tāpēc visa Fastnet flote pieslēdzās, saņēma vienu un to pašu informāciju, pēc tam atslēdzās un turpināja savu ikdienas burāšanas rutīnu. Raidījums ziņo par stipru vēju līdz 45 mezgliem, ko jebkurš pieredzējis jūrnieks uzskatīts par spēcīgu, bet izturamu.
Vēlāk, 12. augusta dienā, meteoroloģijas birojas izdeva vētras brīdinājumu par stipru vēju, bet tā kā tas notika ārpus ierastā raidlaika, Fastnet flote un Davids Sheehans to nesaņēma. Vēl vairāk, vētras frontei uzreiz seko ārkārtīgi zems spiediens, un vēja virziens mainās no dienvidrietumiem uz ziemeļrietumiem. Davids un viņa komanda ir pieraduši pie nepatīkamiem laikapstākļiem, tāpēc viņi sāka novākt vaļīgi stāvošās lietas. Viņi pagatavo ēdienu, lai uzturētu spēkus un sagatavojās sliktam laikam. Visi vīrieši iznāk uz klāju un piestiprina sevi pie laivas, izmantojot drošības trosi, kas ir piestiprināta gan pie viņu drošības jostas, gan pie laivas. Spēcīgais vējš jau ir radījis ievērojama augstuma viļņus. Kad vējš maina virzienu un palielina ātrumu, tas rada divas viļņu sistēmas, kas saduras viens ar otru. Rezultātā rodas īsi, asi augsti viļņi, kas sadurās savā starpā no dažādiem virzieniem, radot vēl augstākus viļņus. Stunda pēc stundas jūras stāvoklis pasliktinās, līdz laiva izdara vienu no biedējošākajām lietām, ko jūrnieks var piedzīvot. Kad Grumelkans nolaižas lejā pa vilni, viņas priekšgals, laivas priekšējā daļa, iegrimst nākamā viļņa ieplakā, un viņas pakaļgals, aizmugurējā daļa, pārveļās pāri priekšgalam. To sauc par pārmešanos pāri priekšgalam, un tā ir pirmā no daudzām Grumelkanām. Kad vējš pūta no vienas puses, Grumelkans spēja tikt galā, bet kad vējš mainīja virzienu, vienādojumā iesaistījās vēl viens spēks. Kad vilnis pārvietojas tajā pašā virzienā kā ūdensstraume, rezultāts ir divi spēki, kas virzās vienā virzienā. Vēja radītais vilnis veļās pāri ūdenim. Buru kuģis to izjustu kā pieaugošu uzbangojumu, bet ne kā lūstošu vilni. Uzbangojums kļūst augstāks, bet tas nevienmēr lūst tāpat kā vilnis, kas saskarās ar krastu. Kad vējš mainīja virzienu, daļu Fastneta flotes skāra vējš, kas pūta pretējā virzienā ūdens straumei. Vēja, kas kustās pretējā virzienā ūdens straumei, ietekme ir tāda, ka straume pastumj viļņa pamatni zem tā paša viļņa. Un rezultāts ir vilnis, kas lūst pāri pats sev. Tāpat kā tad, ja kāds tev izsit kājas no apakšas. Un tagad Grumelkans cīnās ar viļņiem, kas nāk no dažādiem virzieniem, pastiprinot viens otru spēku, un ar ūdens straumi, kas liek viļņiem lūst pāri laivai, piespiežot tās pakaļgalu apmest kūleni pāri priekšgalam. Un tagad Grumelkanam jāstājās pretī pēdējiem spēkiem, kas izšķirs viņas likteni. Laivu dizaineri pārorientēja savu uzmanību uz platāku korpusa vidusdaļu, lai palielinātu ūdens līniju un padarītu laivu ātrāku. Tāpat arī uz saklāku iegrimi, jeb laivas dziļumu zem ūdens līnijas, lai samazinātu pretestību zem ūdens līnijas. Šīs izmaiņas dizaina uzsvarā ļāva iegūt ātrāku laivu, taču tās arī pārvietoja smaguma centru augstāk uz kuģa. Laivas stabilitāte mēra pēc stabilitātes diapazona. Laiva ar 150 grādu stabilitātes diapazonu nozīmē, ka pat tad, ja laiva ir pilnībā apgāsta, viļņu darbība to šūpos tik daudz, ka tā pati atgriezīsies sākotnējā stāvoklī. Bet Grumelkans stabilitātes diapazons ir daudz zemāks, tuvojoties 90 grādiem, kas nozīmē, ka to ir ļoti viegli nogāzt uz sāniem, un kad tā ir apvēlusies vai pārmesta pār priekšgalu, tikai veiksme nosaka, vai tā pati atgriezīsies sākotnējā stāvoklī. Tagad Davids un viņa komanda sāk cīņu par savu dzīvību. Viņiem viss ir pretī, un tas sāk kļūt redzams. Apkalpe ir izsmelta no nebeidzamās vētras. Viņam sāk parādīties hipotermijas pazīmes, un visi jau ir piedzīvojuši vairākas gandrīz noslīkšanas reizes, kad laiva ir apmetusi kūleni viļņos. Davids nolēma, ka jāizsūta Mayday signāls. Viņš un viņa 17 gadus vecais dēls Matthew dodas zem klāju, lai izsauktu palīdzību. Niks, Maiks, Deivs un Džerijs paliek uz klāja. Viņi sāk ievilkt glābšanas plostu kokpitā pie sevis. Kokpits ir jahtas daļa, kur atrodas stūra un kur sēž jūrnieki. Viņi nepalaiž glābšanas plostu. Viņi vienkārši to izvelk ārā un sagatavo, lai vajadzības gadījumā varētu palaist. Zem klāja Deivids izdara Mayday izsaukumu, tad viņš un Matthew sagatavojas vēl vienam brīdim, kad laivu nogāzīs uz sāniem. Laivu glabāšanas nodalījumi nav paredzēti pilnībā apgāstai laivai, tāpēc kajītē ir brīvi kustīgi gruži. Konservu buņģa trāpa Deividam pa galvu un salauž viņam galvas kausu. Matthew ievelk savu tēvu atpakaļ kokpitā. Vēl viens vilnis apgāž laivu, un tā vairs neatgriežas sākotnējā stāvoklī. Matthew paveicis atrast gaisa kabatu zem apgāstā kokpita. Pēc kāda laika, cenšoties noturēties virs ūdens, tajā pašā kokpitā parādās Niks. Apkalpe ar drošības jostām ir piesprādzēta pie laivas. Tas palīdz viņiem palikt laivas iekšpusē, taču tagad tas arī neļauj viņiem izpeldēt no apgāstās laivas apakšas.
Tad masts salūst un atdalās no laivas. Gandrīz uzreiz smaguma centrs mainās. Masts vairs nav tas svars, kas viņus tur otrādi, un laiva pati apgriežas pareizi. Meķu palīdz saviem komandas biedriem iekāpt laivas kokpitā. Viņš uz mirkli apstājas un pamana sava tēva ķermeni, kas pelda ar seju uz leju jūrā. Viņš zina, ka nevar viņu uzvilkt uz klāja. Viņš nebija piesprādzējies, kad laiva apgāzās, un tagad viņš dreifē prom, nekad vairs nebūs redzams. Niks un Džerijs guļ bez dzīvības pazīmēm kokpitā. Maiks un Deivs nekavējoties iemet glābšanas postu ūdenī un pavelk auku, lai to uzpūstu. Viņi sauc Meķu, lai viņš lec glābšanas postā. Meķu pagriežas pie Nika un Deiva. Viņi plosa izvēles starp palikšanu pie laivas un savu divu draugu lītiem vai evakuēšanos uz glābšanas plostu kopā ar Maiku un Deivu. Satraukuma brīdī viņš lec glābšanas plostā kopā ar abiem spējīgajiem jūrniekiem. Nākamo stundu laikā glābšanas plosts aizpeld prom no Grumelkana. Nika Vorda un Džerija Vinka ķermeņi tiek dauzīti, kamēr vētra turpina savu uzbrukumu. Tad Niks sāk nākt pie samaņas. Viņš pārskata Grumelkanu, meklējot dzīvības pazīmes, bet tur ir tikai viņš un Džerijs. Niks savā grāmatā Atstāts miršanai raksta, ka brīdī, kad viņš atguva samaņu, Džerijs vēl bija dzīvs. Zemāk atstāšu saiti uz grāmatu. Tā ir viena no labākajām liecībām, ko esmu lasījis par Fastnet 79 katastrofu. Kad Grumelkanu atrod meklēšanas helikopters, Džerijs jau ir miris. Gadu gaitā kultūra atklātās jūras burāšanas sacīkstēs mainījās. Ioru mērīšanas noteikumi attīstījās uz visaptverošāku skatījumu par kuģa gatavību atklātās jūras burāšanas sacīkstēm. IMS jeb startautiskā mērīšanas sistēma gal galā aizstāja IOR. IMS plašāk izvērtē dalību sacīkstēs, iekļaujot ārkārtas sistēmas uz klāja, komandas iepriekšējo kvalifikācijas sacīkšu pabeigšanu un kuģa stabilitātes diapazonu. Vēl vairāk, kapteiņi kļuva gatavāki atcelt vai atlikt sacīkstes, ja tika prognozēti pārāk ekstrēmi laikapstākļi. Vairākās turmākajās sacīkstēs kapteiņi izvēlējās pārtraukt sacīkstes pēc starta un meklēt patvērumu tuvākajā ostā, kad tuvojās smagi laikapstākļi. Apkalpe kļuva apzinīgāka par drošību, piemēram, iegādājoties savu glābšanas vesti un drošības jostu, nevis paļaujoties uz laivas aprīkojumu. Nevienmēr var teikt, ka visas šīs lietas ir tieši saistītas ar Fastnet, bet tas noteikti spēlēja savu lomu. Došanās jūrā vienmēr būs bīstama nodarbe. Bet, ja salīdzina Fastnet 79. gada katastrofu ar Sidnejas Hobartas 98. gada katastrofu, kurā bija līdzīga, ja ne vēl smagāka vētras sistēma, var redzēt dažas atšķirības. 1998. gada Sidnejas Hobartas sacīkstēs tikai 18% flotiles sasvērās līdz 90 grādu leņķim, salīdzinot ar 48% 1979. gada Fastnet katastrofā. Un tikai 3% tika pilnībā apgāsti, salīdzinot ar 18% Fastnet katastrofā. Protams, nevar tieši salīdzināt vienu vētru vai sacīkstes ar citām. Galu galā, ja dodaties jūrā, jums pašam jāapzinās sava kuģa ierobežojumi un jābūt gatavam jebkādiem apstākļiem, kas var rasties. Es atstāšu saites uz saviem avotiem aprakstā. Es nekad nebūtu pieteicies šīm sacīkstēm, ja būtu zinājis, cik grūti tas būs. Šis ir traģisks stāsts par 1998. gada Sidnejas Hobartas jahtu sacīkstēm, kurās gāja bojā 6 cilvēki, nogrima 5 laivas un tika izglābti 55 jūrnieki. Sidnejas Hobartas jahtu sacīkstes ir ikgadējs pasākums, ko rīko Austrālijas kruīza jahtu klubs. Sacīkstes sākas Sidnejā, jaunajā Dienvidvelsā, 2. Ziemassvētkos. Tad tā dodas uz dienvidiem cauri Tasmanas jūrai, garām Basa šaurumam, iet Vētrulīcī un tālāk pa Derventas upi. Tā noslēdzas Hobartā, Tasmānijā. Sacīkšu distance ir aptuveni 630 jūras jūdzes. Tā tiek plaši uzskatīta par vienām no izaicinošākajām jahtu sacīkstēm pasaulē. – 1998. gada decembrī Gerijs Šifers, policists no Viktorijas, Ziemassvētku dienu pavada kopā ar savu sievu Janu un 2 dēliem – Klintonu un Justinu. Viņi atver dāvanas zem Ziemassvētku eglītes un pusdieno kopā ar ģimeni. Nākamajā dienā svinības ir beigušās. Zēni atvedās no tēva un novēl viņam veiksmi.
Viņi ir pārāk jauni, lai pilnībā saprastu, kur viņa tēvs dodas vai kādiem draudiem viņš varētu būt pakļauts. Bet viņi jūt vecāku un ģimenes saspringto gaisotni. Tagad Gērim jāatstāj svinības aiz muguras un jākoncentrējas uz sacīkstēm. Jūrnieka pūlis sapulcējas uz pēdējo instruktāžu Austrālijas kruīza jahtklubā Sidnejā. Jūrniekus brīdina par zemespiediena sistēmas veidošanos pie austrumu krasta. Pulkstā 13:00 Sidnejas ostā atskan starta šāviens, un 115 jahtas dodas austrumu virzienā no Sidnejas ostas uz Tasmanas jūru. Es nozagu savu dēla buru laivu, lai jums parādītu, kā darbojas burāšanas kursi. Vējš pūš no rietumdienvidrietumiem, piepildot viņa buras no labās puses aizmuguras ceturdaļas. Tas stumj jahtas uz priekšu no aizmuguras un nedaudz pa labi. Viņi atlaiž buras, lai tās noķertu vēju. Kad vējš pūš no aizmuguras vai sako, tas ir diezgan ērts burāšanas kurs. Burāšanas kurs ir jahtas virziens attiecībā pret vēja virzienu. Iemesls, kāpēc vējš no aizmuguras ir ērts, ir tas, ka jahta atrodas taisni līmenī ar ūdeni. Un tā kā jahta dodas tajā pašā virzienā kā vējš, jūs nejūtat un nedzirdat, kā vējš pūš sejā. 1998. gadā Larijs Ellisons ir galvenais tehnoloģiju direktors un Oracle vairākuma akcionārs. Viņš nopirka savu pirmo jahtu 25 gadu vecumā un kopš tā laika ir piedalījies gandrīz visos nozīmīgākajos burāšanas pasākumos visā pasaulē. 90. gados Ellisons uzvarēja 5 maksas pasaules čempionātos ar savu 78 pēdu jahtu Sayonara. Tagad Ellisons burā ar Sayonara no Sidnejas un pagriežas pa labi, lai dotos uz dienvidiem gar krastu caur Tasmanas jūru Bāsa šauruma virzienā. Kad viņi pagriežās uz dienvidiem, mainās kurss attiecībā pret vēju. Vējš pūš gandrīz tieši no rietumiem. Tas trāpa jahtai sānos, kas nozīmē, ka vējš nāk gandrīz tieši no jahtas sāniem, ne no priekšas, ne no aizmuguras. Ellisons pievelk buru, tā lai tā būtu aptuveni 45 grādu leņķī pret virzienu, kurā kuģo laiva. Neskatoties uz to, ka vējš nāk no sāniem, šis patiesībā ir ātrākais burāšanas leņķis. Kad vējš plūst pāri burai, tas izveido zemes spiediena zonu buras priekšpusē un ievāk buru lidmašīnas spārna formā. Zemes spiediena zona buras priekšpusē rada vakuumu un velk buru uz priekšu, tajā pašā 45 grādu leņķī attiecībā pret laivu. Laiva sāk nedaudz sasvērties, kas nozīmē, ka tā vairs neatrodas pilnīgi taisni uz ūdens. Tā atrodas nelielā leņķī pret ūdeni, jo vējš cenšas pārvilkt buru pāri. Tagad zemūdens ķīlis nodrošina pretsvaru un arī virzi ūdeni kā stūri. Zemais spiediens buru priekšpusē velk buru uz priekšu, un šo spēku līdzsvaro ķīlis, radot kustību uz priekšu. Vējam pastiprinoties un debesīm pamazām aptumšojoties, Sayonara sasniedz vairāk nekā 21 mezgu, kas ir gandrīz 25 jūdzes stundā. Lielākā daļa atpūtas burjahtu vidēji pārvietojas ar apmēram 5 mezgliem. Vētras radītais zemais spiediens pieaug. Tā ir vētra, kurai viņi ir gatavojušies. Pulksten 01:00 27. rīta sākumā Ellisona navigators nosaka viņu atrašanās vietu un paziņo Ellisonam, ka pēc 12 sacensību stundām viņi ir vairāk nekā 2 reiz ātrāki nekā sacensību rekordists. Ellisons atbild: mums nevajadzētu braukt tik ātri. Viņš domā, vai mazākās jahtas spēs izturēt stiprākus vējus. Sacensību noteikumi viņam neļauj pārējiem flotes dalībniekiem atklāt, cik stiprs vējš ir tik tālu dienvidos. Laika apstākļu informācijas apmaiņa varētu dot pārējai flotei priekšrocības, vai arī kāda jahta varētu sniegt nepatiesu informāciju, lai iegūtu priekšrocības sev. Tāpēc jahtām nav atļauts dalīties ar informāciju par laikapstākļiem vai jūras apstākļiem. Parasti zemes spiediena sistēmas vai augstās frontes šķērso Austrālijas dienvidus un izkliedējas vai ātri pārvietojas tālāk. Jūrnieki bieži sastopas ar šīm laikapstākļu sistēmām, un lai gan tās var radīt neērtības, tās arī nodrošina vēju, kas nepieciešams aizraujošām sacīkstēm. Sacensību instruktāžā tika teikts, ka gaidāmi nelabvēlīgi laikapstākļi, un apkalpes, kas dodas Basu šaurumā, ir gatavas grūtam braucienam. Vēl viena jahta, kas dodas Basu šaurumā, ir Sword of Orion. Pie stūres ir britu olimpietis burātājs Glens Čārlss. Čārlss jau ir piedalījies Atlantas olimpiskajās spēlēs 1996. gadā un gatavojas startēt 2000. gada Sidnejas olimpiskajās spēlēs ar 6,9 metrus garu divvietīgu jahtu. Viņš jūt, kā zemes spiediena sistēma iegūst spēku.
Lai gan sacensību jahtas zina, ka veidojas zemes spiediena sistēma, meteoroloģijas birojas nesniedz konkrētu un izmērāmu informāciju par jūras stāvokli. Gan Ellisons, gan Čārls zina, ka jāgaida slikti laikapstākļi, taču meteoroloģijas birojas nenorāda gaidāmo vēja ātrumu vai viļņu augstumu. Kamēr viņi dodas uz dienvidiem cauri Tasmanas jūrai, viņus no vēja aizsargās zeme, kas darbojas kā barjera un palēnina vēju, pirms tas sasniedz viņus. Ko Ellisons un Čārls nezina, ir tas, ka viņi dodas tieši iekšā austrumu piekrastes ciklonā. Atšķirībā no biežajām augstā laika sistēmām, ko lielākā daļa burātāju piedzīvo Sidnejas Hobartas sacīkstēs katru gadu, šis austrumu piekrastes ciklons veidojas pilnīgi citādā veidā. Liels augstā polārā gaisa burbulis lēnām virzās uz ziemeļiem. Kad tas sasniedz Austrālijas dienvidus, siltākā sauszemes masa atspiež pretī, piespiežot augsto gaisu pacelties uz augšējiem atmosfēras slāņiem. Liela augstā gaisa masa atdalās un lēnām pārvietojas pāri Austrālijai, izveidojot ekstrēmu zemes spiediena apgabalu, kas neizkliedējas un nepāriet ātri. Papildus tam ir augsta spiediena sistēma ar siltu gaisu, kas no ekvatora pārvietojusies uz dienvidiem pirms zemespiediena sistēmas. Laika apstākļi Basa šaurumā ir lēni kustīga ekstrēma zemespiediena un ekstrēma augsta spiediena sadursmes rezultāts. Un tas nepāriet ātri, kas dod jūrai vairāk laika uzbangot. Virsmas straume, kas plūst no rietumiem uz austrumiem gar Austrālijas dienvidu malu, pavada vēju un viļņus, kas virzās ziemeļaustrumu virzienā. Vēja brāzmas ap Vilsona ragu sasniedza 90 mēzglu ātrumu, un viļņu augstums tika lēsts ap 30 metriem. 115 jahtu flotes sāk sadalīties 3 plašās grupās. Līderi sāk ieiet Basa šaurumā 27. agrās rīta stundās. Vējš, kas plūst cauri šaurumam, nav traucēts nevienas sauszemes masas. Kad līderi iepeld šaurumā, viņi atstāja sauszemes aizsardzību, un vējš dažu minūšu laikā pastiprinās no 30 līdz 40 līdz 60 mezgliem. Viļņi un vējš sit jahtas no sāniem, liekot tām šūpoties pa viļņiem, kamēr vējš tās nogāž. Vējš un viļņi Basas šaurumā nāk no viena un tā paša virziena. Jahtās jau ir sasvērušās uz sāniem, burājot ar vēju no sāniem. Tagad tās arī bīstami veļās pa viļņu sāniem. Jahta Sword of Orion atrodas Basa šaurumā. Pie stūras ir Glens Čārls. Vēji sasniedz 80 līdz 90 mēzgus. Jahta jau vairāk nekā vienu reizi ir nogāzta uz sāniem. Glens zina, ka viņiem jāinformē pārējā flote. Raidot izsaukumu pa radio, viņi tiks diskvalificēti, ja izdzīvos. Viņa draudzene Enija arī ir burātāja. Vai viņi raidītu šo izsaukumu pa radio? Glens domā par savu mammu un māsu Anglijā. Jūrniekam ir jāzina, ka viņš spēj tikt galā ar visu, ko okeāns viņam sagādā. Ja viņi raida izsaukumu pa radio, viņi atzīst sakāvi. Lai raidītu šo izsaukumu pa radio un brīdinātu pārējo floti, labākajā gadījumā tev jāsaskaras ar kaunu par padošanos. Un sliktākajā gadījumā tev jāpieņem sava mirstība. Un tev joprojām jāiet tam cauri, zinot, ka jau esi padevies. Policists Garais Šifers ir apkalpes loceklis uz 12,5 metrus garās jahtas Challenge Again, kas dodas Basa šaurumā. Challenge Again cīnās ar spēcīgajiem vējiem un milzīgajiem viļņiem, kas pāršauc pāri klājam. Plakstāks 0100, Šifers strādā uz klāja. Viņam nav nekāda drošības aprīkojuma. Viņam nav uzpeldes vestes, viņš nav piestiprināts pie klāja ar drošības jostu un trosi, un viņam nav e-pirba, jeb avārijas pozīcijas indikācijas radioboja. Nakts vidū milzīgie viļņi un neatlaidīgais vējš noliek laivu Challenge Again vairāk nekā 90 grādu leņķī. Klājs, uz kura Šifers sēdēja, vairs nav zem viņa. Viņš nokrīt no jahtas augstās malas tumšajā jūrā. Šifers dzird kādu saucam, cilvēks pār bortu. Balss pazūd viļņa un vēja rūkoņā. Cīnoties, lai noturētu galvu virs ūdens, viņš domā, kā laiva viņu atradīs un izcels. Viļņi ir kā klintis. Laiva pazūd viļņa ielējā un atkal parādās, kad viļņi pāršauc viņam pāri. Bez elektroniskas pozicionēšanas ierīces Šifers paliek pamests vētrainajā jūrā. Tad viņš atcerās, ka viņam ir ūdensizturīga lukturītis.
Tas ir viss, kas viņam ir, lai signalizētu apkalpē par savu atrašanās vietu pilnīgā tumsā un negantā jūrā. Viņš atrodas ūdenī gandrīz pusstundu. Apkalpe uz klāja veids parauglāpšanu. Viņi apgriež laivu un gandrīz precīzi piebrauc tieši pie viņa. Atkal viņi pagriež laivu tā, lai viļņi viņu ieskalotu laivā. Vējš brāzmās sasniedz līdz 90 mezgliem, un viļņi ir vairāk nekā 30 metrus augsti. Dons Baklejs atrodas zem klāja uz jahtas B-52. Laiva vairākas reizes ir sasvērusies pāri 90 grādiem ar pilnībā zem ūdens esošu buru. Laiva trauc augšu pa vilni, kamēr stūrmanis kliedz: "Uzmanies!" B-52 nokrīt no viļņa virsotnes un apgāžas otrādi, ietriecoties ūdenī. Gaudojošais vējš un lietus pieklust, un dzirdama laivas sadursme ar ūdeni, gluži kā autoavārijā. Laiva iznirst virs ūdens, taču tā ir pilna ar ūdeni, un aprīkojums ir izmētāts pa kajīti un klāju. Plīts virsma iesitas vienai no apkalpes loceklēm pa galvu, un viņa tiek iesprostota zem ūdens. Vēl viena vīrieša galva ir iesprūdusi stūres ratā. Dons atsprādzējis no drošības jostas un nonāk aiz borta, 40 metrus no laivas. Par laimi viņš spēja nopeldēt atpakaļ un uzkāpt uz klāju. Uz kuģa Sword of Orion apkalpe cīnās par izdzīvošanu. Viņi nolemj pārkāpt sacensību noteikumus un ziņot pārējai flotilei par laikapstākļiem. Viņi zina, ka sacensības ir beigušās. Jeffs Hills uz antipodi Sidneju un pārējā flotile vēl nav iebraukusi Basa šaurumā, bet jau saskaras ar smagiem apstākļiem. Jeffs dzird radio izsaukumu. 27. decembrī 17:00 Austrālijas varas iestādes izsludina vispārēju trauksmes signālu – Mayday. Jeffs turpina burāt uz dienvidiem. Viņš un viņa komanda šajās sacensībās ir ieguldījuši daudz laika un naudas. Viņš zina, ka dažiem no viņiem tā ir vienreizēja iespēja dzīvē. Ja viņi izstājās, viņiem jāatgriežas mājās, domājot, vai viņi būtu varējuši to paveikt. Ja viņi turpina ceļu uz Basa šaurumu, viņš domā, vai viņi atgriezīsies mājās dzīvi. Viņš nekad nevarētu paskatīties acīs savu apkalpes locekļu sievām un bērniem, ja ar viņiem kaut kas notiktu. Viņš nolem izstāties no sacīkstēm un izplāno kursu uz tuvāko drošo ostu Edenā. 39 citas jahtas sako viņam. Viņi zina, ka risks zaudēt dzīvību ir daudz nopietnāks par muļķīgu lepnumu, kas liek sevi pakļaut vēl lielākām briesmām, nekā viņi jau ir. Bet Glens Čārls, Larijs Ellisons un Gerijs Šifers joprojām cīnās par savu dzīvību Basas šaurumā. Jahta Winstons Churchills tiek apgāzta, kad tā nokrīt no viļņa. 9 apkalpes locekļi steidz sagatavot glābšanas plostus, jo jahta sāk piepildīties ar ūdeni. Pamest jahtu tik smagos laikapstākļos nozīmē nokāpt no stabilas klāja un iekāpt piepūšamā plostā, kur starp tevi un ūdeni ir tikai plāna plastmasas kārta. Iekāpjot glābšanas plostos, viņi domā, vai vēl kādreiz redzēs savas ģimenes. 630 jūras jūdžu piedzīvojums ir pārvērties par cīņu par izdzīvošanu, un tas kļūst tikai sliktāk. Piekrastes patruļas brīvprātīgie Īdenā strādā visu diennakti, lai koordinētu glābšanas darbus pa rāciju. Glābšanas operācijai pievienojas 35 militārie un civilie lidaparāti un 27 Austrālijas Karaliskās jūras flotes kuģi. Bijušais britu olimpietis Glens Čārls tiek aizskalots no jahtas Sword of Orion un noslīkst. Viņa ķermenis nekad netiek atrasts. Viņa mamma un māsa nevar viņu apglabāt. Uz jahtas Winstons Churchills komanda spēja nokļūt uz glābšanas plostiem. Taču viens no šiem glābšanas plostiem tiek mētāts pa viļņiem un saplosīts. Visi 3 apkalpes locekļi noslīkst. Jahtai Business Post Najad nolūst masts, un tā tiek mētāta pa viļņiem. Kapteinim ir sirdslēkme, un vēl viens apkalpes loceklis gūst nāvējošas traumas. Pēc izkrišanas no klāja un izglābšanas Garijs Šepards uz jahtas Challenge atkal šķērso finiša līniju, ieņemot 24. vietu. Viņa sieva un dēli var pavadīt vēl vienus Ziemassvētkus kopā ar viņu. 1998. gada Sidnejas Hobārtas jahtu sacīkstes ir lielākā miera laika glābšanas operācija Austrālijas vēsturē, ar gandrīz 1000 glābšanas darbinieku. No jahtām ar kuģiem un helikopteriem tiek izglābti 55 jūrnieki. Sacīkstēs startē 115 jahtas, 5 nogremst, 7 tiek pamestas un 59 izstājas Edenā.
Neskatoties uz visu, 44 jahtas sasniedza finišu. Larijs Ellisons uz Sayonara ir pirmais, kurš šķērso finiša līniju ap 8:00 no rīta 29. decembrī, taču uzvaras svinību nav. 44. un pēdējā jahta, kas ierodas, Misty, šķērso finiša līniju 2 dienas vēlāk Hobartā, 31. decembrī. Sidnejas Hobartas 98. gada traģēdija uz visiem laikiem mainīja jahtu sacīkšu pasauli. Kopš tā laika aprīkojums ir uzlabots. Labākas glābšanas vestes, labākas drošības jostas, personīgie epirbi, labāka izglītība un apmācība, labāki laika apstākļu dati. Ir uzlabota sadarbība starp meteoroloģiskajiem dienestiem un sacensību organizatoriem, lai nodrošinātu detalizētu informāciju par konkrēto viļņu augstumu un vēja ātrumu. Un noteikumi ir mainījušies. Tagad jahtām ir obligāti jāziņo flotilei par stipru vēju, kas pārsniedz 40 mezglus. Garis Šepards turpināja burāt un iestāties par drošību jūrā līdz pat savai nāvei 2010. gadā. 30. decembrī, tikai 4 dienas pēc sacensību sākuma, konstitūcijas piestātnē notika publiska piemiņas ceremonija, lai pieminētu 6 bojāgājušos jūrniekus. Hugo van Kretsmars, Austrālijas kruīza jahtkluba komodors, kurš organizēja sacensības, nolasīja paziņojumu. Maiks Banisters, Džons Dīns, Džims Lo, Glens Čārls, Brus Gais, Fils Skigs. Lai mūžīgais ceļojums, kurā jūs tagad esat devušies, ir svētīts ar mierīgiem ūdeņiem un maigiem vējiem. Lai jums nekad nenāktos naktī samazināt vai mainīt priekšpūru. Lai jūsu guļvieta vienmēr ir silta un sausa.